saņemtu valsts prezidenta cildinājumu rakstu par nepārvērtējumu ieguldījumu atmodas vēsturē tik nozīmīgajā Baltijas ceļā, vienojot trīs brāļu tautas dziesmā atmostas Baltijas. Lūdzu, valsts prezidenta pasniegt cildinājumu rakstu komponistam Borisam Režņevam. Atgriezties uz to pusi, lai redz visi. Cienītais Reznika kungs, es neesmu jūs bieži saticis, bet es esmu jūs ļoti bieži dzirdējis. Un faktiski es gribētu izcelt tieši divus posmus mūsu tautas vēsturē, kas vienlaicīgi ļoti cieši saistīti ar jums. Un vispirms vēsturi, teiksim tā kronoloģiski, man jārunā par Eoli. Eoli, protams, pavadīja veselu paudzi un tā arī zināmā veidā bija politiska nostāja, jo Eolikas mūzika neiederējās tā ļoti īsti tajā padomju sociālistiskajā mūzikā. Un mēs kā jaunieši, toreiz jaunieši, protams, ļoti, ļoti cienījām Eoli, tur ļoti daudz dziesmas un, protams, arī tās tika atskaņotas. Līdziedātas. Tā kā milzīgs paldies jums par šo posmu. Un otrs, ja jūs, mēs runājam par Eoli, tur ir ilgi gadi un daudzas jūsu kompozīcijas. Bet ir viena kompozīcija, atmostas Baltijā, kas ir viena dziesma, un tā ir dziļi iegājusi mūsu valsts politiskajā vēsturē, pa tiešo. Proti, tā ir dziesma, kas vieno trīs Baltijas valstis un baltiešu tautas, igaunus, latviešu un lietuviešu. Un man jāsaka, ka šāda veida mūzikas darbs, kas vienotu trīs baltiešus un kuru izpilda gan igauni, gan lietuviešu, gan, protams, vai latviešu, tā laikam ir absolūti unikāla dziesma, mūzikas gabals, un tam, protams, tajā laikā bija milzīga nozīme, jo mūzika ir vienojoša, un tā palīdzēja iet mums šo Baltijas ceļu. Protams, pēc tam tas ir iespiedies visu atmiņā, un ka vienmēr, kā sakot, ka tu atskaņoji tagad, 30 gadus vēlāk, tad, protams, tās sajūtas atkal rodās. Tā kā milzīgs paldies pa jums pa šiem diviem neizdzēšamajiem pienesumiem latviešu kultūrā, bet arī latviešu vēsturē. To es gribu teikt. Un, protams, jums vēl ārpus Eolikas un arī ārpus atmostas Baltijā ir vēl daudz citas kompozīcijas. Jūs komponējat mūža garumā un tas, protams, arī ir liels mūža ieguldījums latviešu kultūrā. Tā kā milzīgs paldies jums par to. Paldies. Es varu kaut ko pateikt. Jā, lūdzu. Liels paldies par tādu manu darba novērtējumu. Nu, tiešām tas ir patīkami saņemt šitādu balvu un vispār atzinību par maniem darbiem. Darīju visu no sirds un tā Baltijas dziesma, nu, atmostās Baltija, reti, kas zina, ka tas nebija saistīts. Tas bija gadu pirms vēl nebija idejas papār. Bet pēc tam izrādījās, ka tas ir simbols. Jūs jau paredzējāt uz priekš. Jā. Un pat interesanti varu pateikt, ka visu radio neuzreiz paņēma to dzīves. Un tikai ar Daini, iezvanīju Daini Irvanam, nākamā dienā dziesmu skanēja. Paldies!